Re, viss ēters ir te! Ir gandrīz neticami iedomāties, ka briesmas aizvien vairāk samils pie Ukrainas robežām. NATO ģenerālsekretārs situāciju jau vakar raksturoja kā tādu, kurā laika gatavoties briesmām kļūst aizvien mazāk. Panorāmā šovakar gan par joprojām valstu prezidentu sarunām, gan arī to, vai un kā notiekošais ietekmēs mūsu dzīvi. Un pavisam grūti iedomāties arī, kā šobrīd jūtas Ukrainas iedzīvotāji par situāciju valstī, tās gatavību sevi aizstāvēt, ja tas būs nepieciešams, un to, ko nezinām no aģentūras ziņām. Tūlīt centīsimies noskaidrot no mūsu kolēģa Ginta Amoliņa, kurš šovakar atrodas Kijevā, Ukrainā. Labvakar, Ginta! Kas ir tas pats aktuālākais un svarīgākais, ko tev ir izdevies šīs dienas laikā noskaidrot, atrodoties Kijevā? Tad Kijevā un Ukrainā kopumā, protams, ir joprojām šis satraucošs un bažīgs noskaņojums, taču tāds tas ir bijis jau vairākas nedēļas un kopumā šķiet, ka ir, protams, šis satraukums, šīs te bažas, taču arī nav tā, ka būtu, teiksim, panika un tamlīdzīgi. Šodien Kijevā arī notika vienotības gājiens, lai protestētu pret iespējamu Krievijas agresiju, vairāk nekā 1000 cilvēku. Un, protams, šie te paziņojumi no ASV puses, ka šajā nedēļas nogalē iesaka visiem Amerikas valsts piederīgajiem evakuēties no Ukrainas, šī paziņojuma pievienojas arī vairākas citas valsts. Tas, protams, ir paaugstinājis satraukumu. Tāpat arī turpinās militārās mācības. Tepat dažu desmitus uz ziemeļiem no Kijevas, Baltkrievijā, arī Melnajā jūrā Krievijas kara flote veic manevrus. Un šis, protams, ir satraucošs fons, taču no otras puses šodien nebija, teiksim, Kijevas lidostā nebija tāda ziņa, ka tur būtu kāds pastiprināts plūsums, ka cilvēki tiešām dotos prom no otras puses. Pienākuši ziņas, ka Nīderlandes avio sabiedrība KLM grasoties apturēt lidojumus uz Ukrainu šīs drošības situācijas dēļ. Jā, Ginta, kāda varbūt ir izskanējusi plānotā rīcība vai gatavība kādam no iespējamiem scenārijiem? Vai par to ir runāts arī pilsētā, vai to esi izlasījis vai tiekoties ar kādu no personām? Jo vai mēs drīkstam arī maz tā salīdzināt, ka iespējams salīdzinot ar 2014. Gadu, šogad valsts noteikti ir, šajā reizē valsts noteikti ir daudz gatavāka? Protams, šobrīd 2022. Gadā situācija un Ukrainas armijas bruņoto spēku gatavība ir pilnīgi citāda nekā tā bija 2014. Gadā. Ir pagājuši 8 gadi, kopš principā Ukraina ir dzīvojusi kara darbībā. Ukraina austrumos konflikts tā arī nav beidzies, un šie te draudi no Ukrainai vienmēr pastāvējuši, līdz ar to gatavība ir paaugstināta arī tagad īpaši pēdējās nedēļās ar vien vairāk arī palīdzības no rietumvalstīm, no NATO valstīm, arī no ASV īpaši. Un, protams, kas attiec uz scenārijiem, šis te scenārijs par iebrukumu, par ko ir brīdinājuši ASV, par plaša mēroga invāziju, iespējams, ASV tiešām ir tās dienas rīcība, ticama informācija par to, un nākts klajā publiski šo paziņojumu, lai tā ziņā atturētu Krieviju no tiešām šādas rīcības īstenošanas, taču tie droši vien ir scenāriji ir dažādi. Es pieņemu, ka Kremlī ir dažādi rīcības scenāriji, un arī Ukrainas armija, protams, ir šo gadu gaitā un arī tagad ir bijusi gatava un gatavojusies un gatavojas dažādiem scenārijiem. Paldies, Ginta. Tik tālāk Ginta Amoliņš no Kijevas, Ukrainā, ziņojot par to, kāda ir situācija un arī to, kāda ir valsts gatavība iespējamiem scenārijiem, kurus, protams, šajā mirklī mēs arī nevaram paredzēt. Bet arī, kā Ginta teica, tad pastāv arī sabiedriski pasākumi, kas mēģina šos cilvēkus šajā mirklī Ukrainas iedzīvotājus saliedēt. Un arī daudzi noteikti ir iespaidot pēc šīm ziņām, ka daudzas valstis ir atsaukušas savus valsts piederīgos ar aicinājumu doties uz viņu dzimtenēm. Tā arī pēc Latvijas ārlietu ministrijas aicinājuma Latvijas valsts piederīgajiem tuvākajā laikā izceļot no Ukrainas. Ar Latvijas vēstniecību Kijevā līdz šim ir sazinājušies un par situāciju interesējušies mazāk nekā 10 cilvēku. Tātad tas ir no vakara. Tā Latvijas televīzijā norādīja vēstnieks Ukrainā Ilgvars Kļava. Pagaidām interesi vērtējumi kā neliela, taču nav skaidrs, kā šī situācija varētu attīstīties nākamajās dienās. Es teiktu tā, ka šobrīd
mēs nejūtam tādu milzīgu sakāpinātu aktivitāti no Latvijas valsts piederīgo puses, kas uzturās Ukrainā. Bet interesi ir atsevišķi telefona zvani, prasot padomu, prasot viedokli par šo te situāciju. Varētu teikt, ka nedaudz ir paaugstināta šī aktivitāte, bet es neteiktu, ka ir kaut kāda milzīga pieplūdums telefona zvaniem vai e-pastiem. Saprot, ir vairāk simti Latvijas valsts piederīgo reģistrēt Ukrainā, un tie zvani ir bijuši nedaudz. Jā, tieši tā. Mums PMLP datu bāzē ir aptuveni 900 Latvijas valsts piedzerīgie. Konsulārajā reģistrā mums ir 37 reģistrējušies valsts piedzerīgie, kas pēc savas iniciatīvas to dara. Un mēs varam pieņemt, jā, ka tie zvani nāk no tiem, kas ir šeit reģistrējušies. Šī interese kaut kāda ir, bet es... Arī domāju, kāpēc viņi ir tik nelieli varbūt šajās dienās. Nu, es nezinu, kas notiks nākamajā nedēļā, protams, un kā attīstīsies tā situācija, tur varbūt dažādi varianti. Bet mums jāņem vērā, ka šī sabiedrība šeit, Ukrainā, viņa pēdējos 8 gadus ir dzīvojis tādā paaugstinātas spriedzes apstākļos, un varbūt tāpēc šis te paziņojums varbūt vēl neko ekstra vairāk neizsauc nekādu rīcību vai aktivitāti.